Atšķirībā no notikuma pirms 4 gadiem, šoreiz auto aizdedzināts pie viņa dzīves vietas. Apkārt bijušas vēl arī citas automašīnas, stāsta politiķis, bet izvēlēts tieši viņa pretī dzīves vietas vārtiem novietotais busiņš. Video redzams, ka darbojas divi ļaunprāši. Viens vispirms aplē auto ar acīmredzot degmaisījumu un pēc mirkļa otrs aizdedzina. Liesmas laicīgi pamanīja politiķa dēls. Tās izdevās apdzēst vēl pirms ugunsdzēsēju un policijas ierašanās. Pēteris Zalbe ir Daugavpils domes opozīcijas deputāts, ievēlēts no Daugavpils novada partijas. Politiķis velk paralēles. Pirmoreiz viņa auto aizdedzināts pēc tam, kad viņš paziņoja par gatavošanos iepriekšējām pašvaldību vēlēšanām. Arī tagad atlicis mazāk kā gads līdz nākamajām vēlēšanām. Netaisos veidot sarakstu ar personām, kuras sevi ir kompromitējošas un kuras, pateiksim tā, šobrīd piekalpo Ilksniņa kungam un apkalpo Ilksniņa kungu. Netaisos ar tādiem cilvēkiem startēt kopā, tāpēc, protams, ir jautājums par to, vai tas ir no šīs puses atnācis brīdinājums. Politiķis šobrīd strādā par izpilddirektoru Augšdaugavas novadā un ir Latvijas poļu savienības vadītājs. Vēl viņš izdod arī laikrakstu Miljonu. Agrāk tas iznāca tikai krievu valodā, tagad iekļauj rakstus arī latviešu un poļu valodās. Uz redakciju zvana un saka, ka izņemiet ārā no krievu avīzes šo suņu valodu, lai latvieši drukā savas avīzes, nejauciet krieviem galvas. Pirms 7 gadiem Daugavpilī automašīnu aizdedzināja tā brīža kabeļtelevīzijas Daudkom TV īpašniecei Jeļenai Pankevičai. Šī lieta izbeigta, bet par pirmo Pētera Dzelbes automašīnas dedzināšanas gadījumu krimināla procesa turpinās. Par vakardienas notikumiem sākta izmeklēšana. Policijas darbinieki šobrīd skaidro notikušā apstākļus un notiek izmeklēšana aktīvajā fāzē. Tāpēc plašākus komentārus šobrīd par šo notikumu mēs nevaram sniegt, lai tad šo izmeklēšanas darbus arī neietekmētu. Kopumā Daugavpilī un Augšdaugavas novadā šogad policija fiksējusi 4 gadījumus, kad aizdedzināts auto. Pērn šādi bijuši 2 gadījumi. Pēteris Dzelbe neizslēdz, ka pilsētā šādi uzdarbojas kādi huligāni. Tomēr viņš sliecas domāt, ka tā bijusi plānota ļaunprātība. Dinieja Ļanva, Māris Justs, Latvijas televīzija.